Tavs auto TV atbalsta elektroauto uzlādes tīkls Eleport, Goodyear un ProBro Express automazgātavas. Tikai 96 sekundes un jūsu auto ir tīrs. Šodien Tavs Auto TV tuvāk aplūkosim auto, kura vizuālais tēls mūs pārsteidza ar sportiskām pludlīnijām un stilīgiem dizaina elementiem. Raugoties uz to no aizmugures, pirmajā mirklī ir pat grūti saprast, kas tas ir par zvēru. Dāmas un kungi, šī stilīga auto vārds ir Rafale. Renault Rafale. Savukārt mūsu viesa vārds ir ļoti labi zināms mūzikas pasaulē, jo Aivars Hermanis ir ģitārists ar milzīgu pieredzi. Ansambļu nosaukumi Modo, Līvi, Opus un Remix jau runā paši par sevi, tāpat kā koncerti daudzu valstu koncertzālēs. Aivars jau no 90. Gadiem arī organizējis koncertus, pasniedzis studentiem mūzikas menedžmentu un pats darbojies kā producents un rietumu mākslinieku promoteris, arī show biznesa konsultants. Bet joprojām viņš spēlēja ap 70 koncertiem gadā kopā ar visdažādākajiem māksliniekiem – Igo, Ievu Akurateri, Aju Vītoliņu, Vjačeslavu Mitrohinu, Eriku Upenieku un daudziem citiem. Tā es spēlēju. Jau 50 gadus. Ja ģitāras spēlēšana notiek tādā veidā, ka tiek spēlēts džess, jeb improvizatoriska mūzika, tad tajā improvizācijas brīdī ir ļoti liela līdzība ar mašīnas vadīšanu, vismaz man, jo abas lietas notiek intuitīvi. Kad laiks un telpa bieži vien pazūd, un es vienkārši braucu, un reizēm pat es... Nu, garā gabalu braucot, un tad es nevaru saprast, kur es īsti atrodos. Es skatos uz to ceļu, braucu un domāju kaut kādas savas domas. Un spēlējot, improvizējot, tāpat tās laiks un telpa pazūd. Pēc tam, ka spēlē konkrēto daļu, kaut kāds pantiņš piedziedājums, jau kaut kas, jeb uzrakstīt starpspēli, jā, tādēļ es atgriežos pie apziņas, ja, bet tā improvizācija, tas nāk no kaut kurienes, no augšas, mēs varētu teikt, es dieva inspirētas kaut kādas lietas, un tā arī ar to braukšanu, jā, kad es nevaru paskaidrot, kāpēc es, nu, braucu tieši tā, jo rīkojos tieši šādi braucot, jo tas viss, nu, tā jau instinkta līmenī darbo. Patīk mašīnas, es saprotu, kā viņas darbojās. Es esmu vienu Volgu izjaucis motoru tēva. Līdz galam man neizdevās salikt, man kā 14 gadu tikai bija. Bet nu, es diezgan daudz tur izdarīju, un es katrā ziņā saprotu, kā mašīnas darbojās. Un, nu, lielos vilcienos, protams, tagad, ja viņas ir tik advancētas arī elektroniski, kad tur, kā saka, jābūt gadrīz zinātniekam, lai saprastu visas finesses. Bet, nu, kopumā man mašīnas ir viens no maniem, kā saka, dzīves priekiem. Man patīk braukt, es daudz braucu. Starp citu vārdu Rafale šis auto ieguvis pateicoties Renault dibinātāja Louis Renault mīlestībai pret aviāciju. Kadron Renault Rafale bija neliela 1934. Gadā ražota sacīkšu lidmašīna. Tā bija gan ātra un uzstādīja jaunus rekordus, kā arī ieguva daudz apbalvojumu. Tulkojumā no franču valodas Rafale nozīmē vēja brāzma vai pat vētra. Labā nozīmē bija pārsteigums, jā. Sēdeklī es jūtos visnotaļ ērti. Nu, man, protams, atskaits punkts ir BMW, caur kuru es salīdzinu, jo tās man visvairāk bijušas, kad pārdesa mašīnas BMW man ir bijušas mūžē. Un šis faktiski gandrīz neatšķirās un varbūt kaut kādās pozīcijās ir pat patīkamāks. Kā jau noprotat, pat visskaistākajam auto, lai tas kļūtu par labu auto, ir nepieciešama perfekta tehnika. Rafale gadījumā arī šajā jomā pārsteigumi turpinās. Šī auto šasija izstrādāt kopā ar sporta autoražotāju Alpine. Un apvienojumā ar mums jau zināmo 4 Control sistēmu, kura spēja piestūrēt aizmugurējās riteņus, Rafale vadāmība un gaitas komforts ir vairāk nekā uzslavsvērti. Braši, braši. Rāviens ir labs. Un... Uzņem ātrumu līdz 120, ļoti strauji. Nu, dinamikas moments, protams, arī drošības jautājums vienmēr, ja, kad tu var noreaģēt ātri, piespiežot, un tas auto tev klausa. Ja, tu ar mazlitrāzes mašīnīti, ja, kurai jaudas pa maz, kaut kādās, nu, kaut kādās gadījumos, kad ir, nu, tā uz robežas, kad ir kaut kāda bīstamība, tu nevari tad reaģēt ātri, un šeit to var izdarīt, ja tev pietiek prāta un mākas. Ja?
Runājot par dzinējiem, izbraucot ar šo auto, reti kurš no jums uzminētu, ka zem šī motora pārsegas liepjas 3 cilindru 1,2 litru benzīnieks. Pateicoties tā sakrustošanai ar diviem elektromotoriem ar 50 un 25 kW jaudu, hibrīda sistēmas kopējā jauda ir gana pietiekami 197 zirgspēki. Bet, ja jums šķiet, ka šāda paskata auto piestāvētu liknāka dvēsele, mums ir labas ziņas, jo Rafale tiks piedāvāts arī versijā ar visu riteņu piedziņu un 300 zirgspēku jaudu. 3 cilindri. Pie šī tāda maza tilpuma motoram, tad jau benzīns jānoliek, kāpēc braukt, vai ne? Labāks. Tik maz zinējis, nu es saprotu, ka tā ar vienu, protams, viņa paliek taupīgāk un uz rāvienu paliek vien lielāk, bet ka tik maza kubatūra un tas rāviens ir tik liels, to es tā nebija tā kā iedomājies. Rafale mūsu motors Rīgas salonā ir pieejama divos aprīkojuma līmeņos – Techno un Esprit Alpine. Cenas attiecīgi 40 890 un 44 890 eiro. Par viņu ir labāks iespaids nekā viņa varētu iedomāties, cik viņu maksāja. Tas nav dārgi, ja, priekš tādas servisu un priekš tādām kvalitātēm, kādas var just izbraucot pirmo reizi. Rafale E-Tech Full Hybrid ir 4,71 m garš, 1,86 m plats, 1,61 m augsts un ir konstruēts uz CMFD platformas. Pateicoties tam salonā, šis auto ir gan ietilpīgs arī otrajā sēdekļu rindā. Un neskatoties uz kupieja līdzīgo siluetu, telpa virs galvas aizmukurē ir 880 mm. Savukārt bagāžas nodalījuma tilpums ir 627 litri. Iekāpjot par sēdu pozīcija ir ļoti ērti sēdekļi, mūzika, kas nu, ir otrās. Mans arī svarīga lieta, pat cik es mūziku klausos mašīnā visvairāk. Salonā Rafale, kā jau Renault jaunais flagmanis, ir nostrādāts visnotaļ glīti. Ērti stūre, digitālie paneļi, to gan esam redzējuši arī citos Renault modeļos. Savukārt krēslu dizains Alpina versijā šķiet te jaunums. Tie patiešām ir ērti un, kā redzat, arī spēja priecēt acis. Vēl viens pieminēšanas vērts elements ir šis solarbase tikla jumts, kāds izstrādāts, izmantojot šķidro kristālu polimēru dispersijas tehnoloģiju. Jumts pēc vajadzības var padarīt gaišāku vai arī tumšāku. Un, kas ir interesanti, to var izdarīt arī ar balss komandu, izmantojot Google asistentu. Ja es nebūtu tik vecs un man vēl būtu priekšā kaut kādi, nu, vairākas desmit gadus, ja tam līdzīgi, tad visticamāk, ka es būtu pieļautu, ja būtu ar mieru, varbūt mainīt uz šādu mašīnu, ja, ar visām tām ekstrām un servisiem, ja, kas, nu, atvieglo dzīvi un padara viņu patīkamu. Kompānija Renault šis no diena ir bijis ražīgs gads. Jauni modeļi seko viens otram, un ticiet man, Rafale nebūtu nav beidzamais, par ko dzirdēsit šogad. Bet par to jau drīzumā skatieties Tavs Auto TV. Tavs Auto TV atbalsta elektroauto uzlādes tīkls Eleport, Goodyear un ProBro Express automazgātavas. Tikai 96 sekundes un jūsu auto ir tīrs.